Vairākās pilsētas vietās daugavpilieši šķiroja atrastās drazas un piepildīja maisu pēc maisa. Šeit stropa aizstrādā pārsvarā talko domes un to struktūru vienību dalībnieki. Tad lielā stropa ezera krastā pāris citas nevalstiskās organizācijas, kā arī Janforštates mežā Rēzeknes ielas rajonā, kur talko pieņemsim dzīvokļu uzņēmumus un arī citas organizācijas. Meža masīvā pie stropu estrādes vienam izdodas vairāk savākt stikla pudeļu, citam plastmasu, bet vēl kāds uziet izjaukt uz skapīti. Es meklēju stiklus. Jā. Man ir stikls tikai. Un daudz jau savākt? Nu, maz. Ļoti labi. Maz, redzat. Jā. Patīkami, kad iedzīvotāji tik rūpīgi nolāc pudeles pēc sevīm. Interesanti atradumi dažreiz, un tiešām domā, kāpēc cilvēki to nevar izmest tepat blakus mājas konteineri, piemēram, kāpēc spogulis jānes uz mežu un jāizvet, vai veseli kaudz apģērbi jāizmet mežā, vai mēbeļu detaļas jāmet mežā. Nu, šķiet, ka pilsētā pilnīgi pieteikami daudz konteineru, kur to izmest. Kas tev ir maisā? Virve, te ir visādi papīrīši no saldējumiem. Nu, avīzu ļoti, ļoti daudz. Tu vienā maisā tikai lasi? Nu, tur manam tētim un mamma vēl ir stikls un skārdenes un daudz visākā, jā, sausmas. Te ir daudz atkritumu? Jā, ļoti. Nu, mēs vēl neesam daudz salasījuši, bet paskatījāmies uz citiem, ka citiem daudz maisu. Stropu aizstrādē valsts svētku pasākumi gan nav paredzēti, taču šo apkārtni rudens talkai Daugavpils pašvaldība izvēlējusies apzināti. Šeit būs ļoti lieli un daudz pasākumu būs tieši 14. Gada vasarā, jo mums būs Gaudeamus, kur sabrauks ar 5000 studentu. Mēs kļūsim par studentu balsties valstu galvaspilsētu un arī cerams arī Latgales senioru dziesmu svētki būs Daugavpilī. Daugavpils pilsētas pašvaldība rudens talku organizēja sadarbībā ar Zaļo punktu un talciniekiem ir iespēja ne tikai sakopt savu pilsētu, bet arī piedalīties talkas sacensībās un laimēt dažādas balvas.